Labdien! Kāzu viesi! Tagad ir tā, ka pēdējā laikā Copas garšai patīk iekulties visādās avantūrās, nepatikšanās un katrā ziņā darīt lietas varbūt ne tajā pašā efektīvākajā veidā. Kā cilvēki saka, šūpuļtīklā un stāvus. Ja? Tad, kurš jau pamanīja, tad redziet, mums ir muša kadrā. Te tālāk kadrā ir Daugava. Tad nu ir jautājums, vai uz mušas Daugavā var noķert vispār kādu zivi un vēl zandarti? Tāds ir tas jautājums. Kādas tavas prognozes? Laiks diezgan riebīgs. Vispār priekš makšķerēšanas, kur nu vēl zandarti copēt. Un ņemot vērā to, ka uz mušu es zandarti vēl neesmu noķēris. Nu, nav ko stiept garumā. Tagad ir pievakari. Gaidām vakaru, mierīgu vakaru, kad nepūš vējiņš, kad zandarti iznāk augšā. Es parādīšu arī sīkāk, kā arī jāgadījumā ne uz mušu, bet uz klasisko spinningu to darīt. Bet vējš pūš. Bet, nu, pagaidām meklēsim kādu aizvējaināku vietu. Un tā jau skatīsimies, kā tas viss. Mūsu kārtējais šūpuļtīklā un stāvus, kā tā būs. Mēs esam veiksmīgi aizbēguši no tā vēja uz aizvēju lītīt. Nu, es te tagad izklaidējos, iemet bišķiņu uz džigu, kas tā kā baigi nav šodienas tēma. Šodienas tēma vairāk ir vakara copi un nakts copi. Tā iemesla pēc, kad mēs gribam noķert zandartu uz mušu. Un, kā zināms, zandarts iznāk vakarā seklumā. Ja, un tas ir tieši saistīts ar to, jo ūdens siltāks, jo vairāk, praktiski seklāk viņš iznāk. Nu, tad, bet lai nebūtu, teiksim, viss tad tikai pa tumsu, jo tomēr tas iznāciens, tā teikt, ir diezgan īsts, tad mēs drusku tā uz vakaru jau sākam. Nu, tagad ir uznākusi tāda augsta diena jau otrā, protams, kā vienmēr, kad jāfilmē. Nu, tad tās zivi ir bišķiņi zemāk nolīdus. Es tur iemetu džigā, kaut kādiem 5 metriem jau kaut kas ir zivs. Un te viņam ir kaut kāda zivs. Redziet. Mārtiņš noķer. Tas tā ir pirmais Daugavas asars uz mušu. Pirmais. Pirmais. Tāds kāds skaistals. Kā tu tā? Kas tu tā? Tas teica, jau, bet viņš tāds smuks, krāsains. Forši pirmā copīte. Patīkam sajust. Smuks asarīts. Skaistuls. Es cilvēkiem teicu, ka mēs tieši tā, lai sāk, kā saka, iesildīties. Ar asarīšiem, Čiks. Vai viņš tur papeld drusku. Bet es domāju, ka tas viss, kas tikko notika, pilnīgi parādīja to, kāpēc mēs tagad esam agrāk. Un, tad faktiski mēs gaidīsim tumsu un gaidīsim, kad iznāks zandarts uz tumsu. Kā viņi parasti dara. Spinningošanas metodē tas ir diezgan vienkārši. Parādīšu gumijas, parasti nelielas, viegli svari. Un met un velc un neko nevajag gudri. Vajag tikai atrast to vietu, kur tas zandarts iznāk ārā. Kā vienmēr vieta ir pats svarīgākā. Pareizi nostāties. Jo, protams, kad realitātē jau ir tā, ka tā sekla jums jau ir daudz, bet tev vajag atrast tādu vietu, kur ir blakus, kur viņš dzīvo un kur viņš var iznākt un kur tu viņu tā kā var arī caps paņemt, jo pie tāda zāļu malas viņš jau arī visticamāk iznāk, bet tur iznāk ļoti izkaisīt. Tev jāatrod kaut kāda koncentrācija, jā. Koncentrācija. Tas ir arī interesants termins, bet tā doma. Es arī parādīšu aptuveni kartē, bet faktiski, teiksim tā, tur, kur dienā jūs varat noķert asari vai līdaku, un ja tur ir liels dziļums blakus, kur netālu dzīvo zandarts, tad jūs tur naktī noķersiet zandartu. Diezgan vienkārši. Noķer vēl kādu. Man tur viens topēja. Tas bija tas zandartiņš, kas vēl gulēja.
Tas tā kā braukt ar riteni. Vienkārši minies uz priekšu. Tu esi uzkāpis uz tā riteņa un turpini mīties. Tas pats arī ar mušiņu makšķerēšanu. Tu esi iesācis viņu, turpini darboties tikai un viss. Attīstīt savus iemaņas. Protams, tāpatās ik pa reizē spinningu paņem, paķert kādu asarīti, uzžigot vai zandertiņu. Nevar noliekt to, ka rezultatīvāk ir ķert zandertu ar spinningu, bet izaicinājums ir noķert uz mušu. Tieši tas man patīk mušošanā, ka tas ir izaicinājums. Tas. Ar tādu, kaut kādu tur māksliniecisko piegaršu. Es tā domāju, ka viņiem tur tā lieta ir arī tas, ka viņi taisa tās mušas, ka tas ir tavs māneklis, un tas arī piedod to īpašo garšu. Šitā te visa ķeršana, tur mušu, slieku vai... Tas jau tu vienkārši uzstādi sev spēles noteikumus, un tad tu godīgi ej pēc spēles noteikumiem. Pa lielam jau tā ir, īstenībā. Jo, protams, ka neviens jau te par efektivitāti sen jau mūsdienās nedomā. Mums ir tik efektīvas tehnoloģijas, ka mēs te, ja gribam, tad mēs varam izšķert pēdējo zivi. Ja? Mēs pagājuši gadu tieši speciāli šim nolūkam, lai to uzskatām parādīt, ar Kasparu aizbraucām uz Alūksni. Tur vienkārši 10 žaņu mammas, tur guļ viss, cik vajag. Tur ir kaut kāds trīnīts, tur ir 3, 4. Šitā ir tāda drusku dziļāks, es tādu dodu visādas variantus, lai rāda, ko tas spēj. Šādiem dziļumiem man ir sagatavotas 2 makšķeres. Abas ir 8. klases, kas arī tā kā līdeku makšķeres skaitās. Uz streameru copi. Viena makšķera man ir dziļumiem, kas ir no 1,5–2 metriem, kur mēs makšķerējam. Seklajās vietās ir aprīkota ar intermēdijas auklu, kas ir tāda neitrāls peldspējas. Savukārt otra makšķera man ir aprīkota, kas ir domāta par kantē līdz 4 metriem ar ātri grimstošo auklu. Ja nemaldos, bija 107. Kas ir svarīgi laivā copējot, lai tā aukla nepinās tur pa kaut kādiem somām, pa visādām mantām. Ir auklas, savācējs tāds ezītis ar tādiem silikona adatiņām. Tad var smuki izmest auklu un nepinās nekas. Kas attiecās uz mušām, tad mušas nevajag likt ar smagumiem, kā spinningā izmanto, tur ar džiggalvām un tādām lietām, tad šeit ir vieglām mušām jābūt. Lai viņi nekrīt pa priekšu auklai, bet aukla viņi tā kā gremdētu. Attiecīgi izmēri, jā. Asarīti, protams, būs mazāk mēlīti, zandertiņi kaut kas bišķi lielāks un spilgtāks. Un pavadiņa fluorkarbons 0,35 līdz 0,4 mm diametrā. Tā, ja kaut kāda līdeciņa pieķerās, lai neneukoši. Tur asarīts arī nebaidās no tik rēsni 2 metri. Galvenais ir aprīkot jau, ja ir iespēja, 2 makšķeres, lai nav jāmaina auklis. Tur, jo tas copas brītiņš ir tik īss, ja tur kaut kāda stundiņa, un tad tur mainīs auklis savus setupus, tad copa beigsies. Kā, ja ir iespēja, tad sagatavot jau 2 gatavus makšķeres. Bet faktiski tā tīri tehniski mēs mierīgi varam tur makšķerēt līdz 5 metru dziļumam. Pilnīgi mierīgi, jā, protams. Jā. Tas jau ir normāli un nav jau arī obligāti trāpīt tur pilnīgi līdz pašai apakšai. Jā, tāpat mēs zinām, ka zanderts ir pelāģiska zivs, jā, kas var arī tajos 5 metros baroties 2 metru dziļumā. Tur nav nepieciešams nogremdēt. No mušām priekš zanderta tumsai tāds spilgtākas. Zandartam spilgti zaļš ar baltu, tas tādai tumsai tāda laba krāsa. Vai nu arī tikai spilgti zaļš, spilgti dzeltens ir tāds. Tāds bišķi apjomīgs, lai ūdens kustība būtu. Vai kā tagad tās ķēru asarīti uz nelielu mailītes imitāciju. Arī zandartiņam varētu patikt, bet es tā kaut kā neviešu uzticību priekš lielākas zivs. Īstenībā, kad ir tāds silts,
Nu, tādā muša, ja viņi tur iet pa pusūdeni, tur varētu saķert diezgan. Tas jau tā kā oblerīts, tikai rezultatīvs. Jau tie paši zandarti vasarā siltumā tur 2 metros skraida tā kā traki. Au! Maniem vad, nav. Šlusi. Nu jā, te baigi vējš mainās pa 180 šodien jau. Gaidam vakaru. Būtu vēl forši, ka būtu tāda saulīta. Saulrieta vakars tāds, tur nāk kaut kā meli mākoņi. Ka tu mums vēl uz vakaru tumsu izmazgās. Bet Mārtiņam ir 100. Tas jau nelaiž cauri. Bet problēma jau ir tajā, ka visi plēsējumi, tā skaitā arī zandarts, kur iet vakariņot, tur, kur ir vakariņas. Vakariņas ir mazās zivtiņas. Zivis ir ļoti jūtīgas uz laiku. Nu, pat ne laika maiņu, bet uz temperatūras maiņu. Tā mazā zivs, viņai nokrīt pa 2 grādi temperatūru. Viņa jau nevar apģērbties tur vai kaut ko darīt, jo viņa ir augstasiņu dzīvnieks, viņai tā vielmaiņa ir atkarīga no temperatūras. Un līdz ar to viņa aiziet kaut kur dziļāk, un tad tālāk arī viss pa ķēdi, viss arī pārējās. Kas tad tas ir? Tā ir zivs? Laba zivs. Ka nenokož? Nu, ka tik nenokož. Fluorkarbonu. Vēl viena suga. Paskaties. Zini, tā mana muldēšana gudrā piesauc zivis. Jā, es tik runāju tur. Jā, es klausos, kā mazās zivtiņas iet gulēt. Jā. Nu jā, vienā cikot tās mazās zivtiņas aizgājuši gulēt, tur cik tur bija, uz tiem 4,5 metriem. Un līdz ar to arī noķēra līdaku. Jā, tā arī bija uz dziļumu ar grimstošo setupu. Kā mēs viņu varētu paņemt, lai te netraumētu? Ūdens gan liekas silti. Bet tur ir tā lieta, jā. Ūdens liekas kā vannā, bet tas ir tāpēc, kad vienkārši ārā ir vēsāks. Ārā ir vēss, jā, es viņu tā turēšu smuki. Bet kā viņi paņēmus to? Pagā viņi te gribēs. Apkalpojušies personāls. Mūšu apēst. Jā. Te ir, kur noslaukam roku, lai neslīd. Te ir tāds turētājs uz magnētiņa. Jā. Nu, ja ir lielās zivis man paredzētas, tad ir lielās stangas. Tā, ka te mēs viņu varam. Nu. Nemaz jūsu mušu varēsiet parādīt, kāda viņa ir. Lai viņi tur atžirgs drusku. Tāpēc arī tāds liels tas tīkliņš šobrīd ir noderīgs, lai viņi tur drusku atžirgs. Šitā te. Iesko. Un iznāk ārā burbuļi. Bet pirmā līdaka. Jā, pirmais asars un pirmā līdaka. Redzi? Teicu par fluorkarbonu 0,4. Un šeit ir bojāts. Viņš jāmaina. Nu jā. Baigi smukā mailīt, pasties. To zilo. Spogulīts tāds. Smuki uzzipsnī. Saprot, jā. Ir jau tā, kad labi gidi jau paši neķer. Klients, jā. Ķer viesi. Jā, tas ir galvenais. Es jau it kā tur metu kaut kādu džigus kaut ko. Forši ļoti patīkami. Tas jau bija mērķis. Galvenais ir klausīties, kur tu stāsti, kur zivs ir. Tur ir kantīti, tur ir maliņi, tur jāsaka. Nu, mēs vēl atnāks vai nu tumsa, vai nu negais. Varbūt, ka vēl kādu var paspēt noķert. Viens no maniem tādiem labākajiem lietām laivā uz magnēti, ja? Ka tev mums noderēs noteikti naktī. Ka tev āķis vajadzēs asināt. Saliek tas standziņas, kāds grib. Nu, viss ir par rokai, tāds baigais. Viņš uz tādiem pielīmēt pie borta, pie kuras laivas. Baigi labā lieta, priecīgs.
Kaut ko jau noķert var uz to mušu. Arī Daugavā, arī tajā Koknesē, kur grūti noķert zīves. Ne tikai foreļupē ar mušu. Jā, interesanti. Nebija jau nemaz tik sarežģīti. Galvenais ir pasniegt mušu pareizā dzivumā, izvēlēties pareizo. Šitā ir tev tā smagākā? Jā, smagākā aukla, kas ir 4-5 metriem. Nu jā, viņu bija kaut kur 4,5 metros. Slepenais vērņaks. Jūs redzat, kas tas ir, jā? Te ir apslēpts. Kādreiz bija, nevis kādreiz, bet tas ir īstenībā tas ir vienīgā elektronika, kas mums ir laivā, izņemot elektromotoru. Vienkārši vecais Humminbirds, jau te var redzēt, cik viņš ir respektabls. Cieņu pilnīgi, cieņu parāda, ja, cilvēkiem. Nu, tad vienkārši mēs pēc viņu braucam. Te ir reku tālāk, mēs pēc tam vakarā aizbrauksim, reku te ir izīmēts. Nezinu, tur 10 gadu, lai pagatavīt, viņš man ielādēs, reku. Izīmēts relefs tur, nu, te ir seklumi, ja. Nu, viss. Es nezinu, cik viņam ir gadi. Nu, daudz viņam ir gadi. Viņš ir galīgi tāds. Vienkārši kā karta. Sonārs, kur es redzētu zivis, vai tur ir, vai nav, vai kaut kādi kruķi mums nav. Es jau godīgi sakot, es tādu normālo ehalotu, kurš rāda zivis, neesmu ieslēdzis vēl šogad. Nu tā, teiksim, nav arī vajadzīgi. Interesantāk, jā. Nu jā, padarboties. Tā jau, protams, zināmā vietā un tā, ko tev tās zivis dod, un tu iemet, tu redzi, tās zivs ir vai nav. Vispār atbrauc ar airīšiem. Vienu reizi pavasarī tagad kaut kādā te, gribēju pacepēt ar mikrodžigu, asarīšus uz sēklīšu, iebraucu stopē. Visu laiku liekas, kaut kas baigi maz liekas, citus gadus bija vairāk kaut kas. Pēc tam sapratu, ka nav nekādas elektronikas. Atradu. Tu jau vakar redzēji, kā es atbraucu. Jā. Bez ieslēgt. Nu, cik bija? 7 metri bija. Jā. Precīzi. Tā es pēc tam ieslēdzām. 7 metri no celna, kur jāmet. Tā tiem vietējiem redz ir. Tā kā, Pēc līkā bērzi vadās. Jā. Lūk, ko darīsim? Kādu plānu? Pagaid, vēl vajag to trešo sugu. Jā, zandarts. Vēl tas zandarts jānoķer. Jā. Oku labi izgāja, jā. Asars. Zandartiņš. Jā, tas ir maziņš. Bet ir! Uj. Paskaties. Nekādu džigu. Redziet? Uzdevums izpildīts. Zandartiņš ir. Maziņš, protams, bet ir. Labi. Nākamais uzdevums būs tāds. Vai tu vari noķert tumsā ar mušu zandartu? To mēs redzēsim. Labi, šo laidīsim atpakaļ. Uj, kā iesit. Uj. Viss stiprs. Evo, tev zivs? Zivs. Un laivas paņēma. Zandartīši. Vēl vien. Man arī tur baigā copi bija. Tā varētu Tas bija lielāks, ja tev? Jā. Tā. Mazais Viņš dusmīgs. ir dusmīgāks. Dusmīgs, jā. Varbūt, ka tā zivs saka, ka nevajag braukt. Pagaidām. Viņš tā smuki pagrābi. Viņš tā diezgan asi tā uzsēžās. Tieši man bija copa un tad tu. Viņa tā kā reizē. Es tur par krāpjos metu tur uz dziļumu. Čigoju vienkārši. Es skatos, lai es netraucētu Mārtiņam. Vai tā kā ir tas iemetiens, protams, mušai, tad tur
jāņem vērā, ka tu spinningu tur nevar kaut kur pa gaisu lidināt. Bet tā īstenībā diezgan ok. Baigi labi iztinās tā tagad. Izlec. Jāskait līdz 8. Ja? Jā, tur ir kaut 3,5 metri. Nē, tur ir aiziet, jā, tur ir dziļāks 4,5. Kas bija? Kā uzgrāba. Nu, kas tad tur bija? Kaut kas labs uzgrāba, bet neuzsēdā. Nu, cēlums jau tur nevarēja būt. Nē, tas nebija cēlums. Nu, pēdējā copa bija salīdzinoši jaudīgāk nekā tās, kas bija. Nu, tādā ziņā tad tas varbūt bija lielāks. Lielāks, jā. Ko tu tagad lai izvēlās cilvēks? Man jau te nekas baigi nav mainījies. Kur ir tā pati zivs, kas bija alūksnē noēsta. Es viņu vispār gribēju salīmēt. Man ir UV līma, lampiņa, tāda interesanta ierīce. Par to varbūt citreiz. Šitās ir tās jau bez astes. Un šito es ielēdu mazajiem zandartiem, tad, protams, viņi uzreiz asti noņēma. Un šīs te smukās, jā, šīs ir tās poļu Sevro pasaules čempiona, ko viņi mūsu Latvijā uzvarēja ar šitām pašām gumijām. Iedomājieties, un tad ir šitā arī mazā. Šitā uz tums viņa būs laba. Zaņģukam, kur pasties tik skaisti. Šitās te. Tas ir viens, jā. Kas man te tagad ir? Un šito es te nesen noķēru asaru lielu. Nu, šitās ir labas. Un tad vēl tāds, teiksim, džigam ir KP Baits, kas starp citu ir igauņi, mūsu brāļi, kaimiņi. Nu, viņas īstenībā līdzīgi, kas kādreiz bija relaksam tādas, nezinu, kas pa modeli, bet nu tādas ļoti, ļoti daudz krāsas visādas tur kādas nevien tur grib. Nu, tās ir tādas vienkāršākas gumijas, viņas arī nav dārgas. Tie pašiem KP Baits ir āķi, džigāķi. Kā zināms, man patīk pārbaudīt uz naga. Nu, teikšu tā, kad vispār izklausās tā cerīgi. Pagaidām ir cerīgi, jo tiem āķiem ir mūžīga problēma. Vismaz man, jo es viņam piekasos. Ka viņi tad tā nav asi, tad paliek neasi un tad tādā garā. Nu, šitie pagaidām izstās cerīgi. Tā ir tēmai, kas savukārt man vislabāk patīk. Tumsas zandarts, ka iznāk seklamā. 5 grami, jā, ko te var redzēt. Nelielas gumijas, šitā jau būs tāda tā kā liela. Nu, jo godīgi sakot, tie zandarti jau nav nekādi monstri. Protams, kad uz ekrāniem tur var noķert pelaģisko zandartu daudz lielākus. Bet toties, ja viņi ir, tad viņi ir daudz un aktīvi lieli tie. Nu, jaudīgs copas, tāpēc, ka tev ir vienmērīgi vietiņi vienkārši. Nu, tā doma jau bija tāda, ka mēs to nakts zandartu vairāk tēmēsim un uz to fokusēties. Un tad, protams, kad arī ar mušu var to noķert, jo viņš ir sekli. Bet baigais augstums uznāca un kā var redzams, nav nekāda saulīta vairs. Tāpēc mēs sākām agrāk un ar domu, ka pamēģināt klasikā. Pagaidām sanāk īstenībā. Tad tev capas 2 bija, kamēr es te atkal gudri runāju. Es jau speciāli gudri runāju ilgi ar cerību, ka tūlīt Mārtiņš uzēcies jau kaut kādu lielo. Jā, tas iemetiens nav nemaz tik tuvs tā. Liekas, ka varbūt baigi tuvu to mušu. 20 metru vairāk. Arī citur zandarts ķer ar mušu. Kad tajā pašā Holandē ķer. Anglijā, tajos lielos rezervāros ķer ar mušu zandarts. Un arī Somijā skatījos, kad čaļi ar pelāģisko zandartu ķer. Uz kuru ķilkas medī. Tāpat ar mušu arī. Tā kā ir citur arī cilvēki makšķerē. Kaut kas bija. Topi bija? Kaut kas jocīgs bija.
Es domāju, tepatās. Tas jau vismaz tā pozitīvi, ka tu redz, ka tur kaut kas notiek Daugavā. Zivis, tad vismaz ir kaut kāds vakariņu periods, citreiz ir tā, ka pilnīgi tā kā mirušas, inde salaist ir kaut kāda tumsa, bet tā arī kaut kā jau zivis ir, bet tagad tomēr cik 3 noķērām. Vēl bija copis, man bija copis, Mārtiņam vairs nav. Nē, bet aizvakar varēja appenēs. Un tagad ir 300 jāvalk. Bet tad es jūtu kā. Es jau domāju, ka es būšu tagad, man ir tāds, tagad tā ir lielība jau, ja, bet šitas ir pret odiem. Tāds, jā. Un viņš īstenībā strādā. Es jau kā vectecībnieks tā muļķībām neticu. Bet tā arī bija gājis strītā šito te un odi nekož. Te vēl var iebāzt kaut kā pirkstu. Copēt. Te ir tāda šķiedra, kas atbaida odu. Un tik tiešām kaut ko te lido, bet neviens neko. Es domāju, es to parādīšu šodien. Parādīšu citreiz. Liet! Pild! Nav vējš. Tā ir aizvērsts. Uz stums es te nekad netopēju. Kā saka, saulrietu vietā mums ir lietus. Tur, kur vajadzētu ķert zandartu tumsā, tur ir vispār viļņi un vējš. Tā ka pilnīgi nepareizi apstākļi vispār, lai to darītu. Galvenais, kad prognozēs visās bija, kad būs tāds daudz mazākai laika. Tas būs interesanti, kā mēs iziesim atkal no šitās situācijas. Es tev saku, mums vajag visu laiku kaut kādu brīnumu noteikti. Vēl ir kaut kāda, teiksim, kas mums ir tagad ir 10, gandrīz 20 pār 15 pār 10. Tā tur uz tumsiņu 11, teiksim, pēc 40 minūtēm. Tad viņš ir seklumā, ja viņš ir. Bet tur ir pūtiens riktīgs, un tur nebūs. Mēģināsim šeit. Tā ir tāda veca zināma vieta. Kaut kāda zivs ir. Tā jau ar mušu Mārtiņš vēl noķers kaut ko. Ne? Jā. Ķeries klāt. Vajag tik lietas jāku uzvilkt. Interesanti, jā. Kur te vērņuku jāliek? Ir vai to košo kaut kādu. Bet tu pasties, kā viņš spīd. Kā viņš spīd. Redzi? Tas ir UV. Manējais. Tev jau arī, ne? Jā. Pasties. Tumsā riktīgi iedegās. Dārgie draugi, cerams, ka mūs tu te nenopūtīs. Kas tas ir? Tā jau ņems, es domāju, ka tad līdaka. Jeb bija kantī. Nē, tā nebija kantī. Te jau iet uz dziļāk. Jā, ja tu pāri. Līdaka kaut kāda. Vai lielais žans. Pauzē iekrānē.
Nu, ja tas būtu joku kanāls, tad es teiktu, ka viss iet pēc plāna, bet tā galīgi nav. Ir atnācis oktobris kaut kāds tā vietā, lai mēs maiciņās sēdētu un ķertu vakar zandartu. Ir lietus nāk un milzīgs vējš, mēs esam noslēpušies. Šajā sakarā gribēju izstāstīt par noteikumiem, kamēr mēs vispār neesam aizpūsti. Atgādināšu, ka jaunajiem makšķerēšanas noteikumi paredz, ka mēs paturam tikai vienu zivi, kas ir lielāka par 75 cm. Tas attiecās uz līdekām un arī zandartiem. Ja kādam izdodās tādu noķert. Un vēl šobrīd noteikti, ka daudzi makšķernieki tur piedalās USMā sacensībās Latvijas čempionātā. Nu, ja piemēram ņemam licencētās ūdens tilpnes, tāda kā USMA, tur ir vispār var paturēt tikai 3 līdekus vai 3 zandartus. Ja? Bet šajā gadījumā tad ir tā, ka tu vari paturēt 2, ja? Un tikai vienu, kas ir lielāka par 75 cm. Tātad Latvijas valsts makšķerēšanas noteikumi ir kā pamats, un tad ir arī pārējie licencēto ūdens tilpnes noteikumi. Ja? Tas, ja USMā ir rakstīts 3 zandartus, tas nenozīmē, ka jebkāda izmēra. Bet, piemēram, USMā var paturēt 3 zušus, kas ir Latvija, kopējā Latvijā tā nevar. Tā kā šīm lietām sekojot līdzi. Un vēl iesaku un aicinu jūs, kam interesē kādi noteikumu skaidrojumi, kāpēc viņi ir. Piemēram, kāpēc nevar copēt zem vadiem, kas tad ir, vai tad es aizstrāpīšu, tur vados iemetīšu. Vai tur zem tilta vai tādas lietas. Vai arī kaut vai par šiem te izmēriem, tad jūs varat rakstīt jautājumus uz info@manu-cope vai info@makšķerēšanaskarte.lv. Ja, titros tas ir. Un rakstiet šos te jautājumus, tad attiecīgi ar iestāžu ierēģiem un citiem gudriem cilvēkiem es palīdzēšu skaidrot šos te jautājumus, kāpēc tādi ir. Varbūt daži, bet daudzi noteikumi varbūt nav tik acīm redzami, kāpēc viņi tādi ir. Un varbūt, ka mēs arī atklāsim kādu neiedzību, piemēram, kad varbūt tādas noteikums nav vajadzīgs nemaz. Viss cerības uz Mārtiņa mušu. Es jau nemaz tādu džigu vairs nemetu praktiski. Nebūs. Es nezinu, ko jūs. Visi jau sen būtu aizbraukuši mājās. Nebūtu tagad Sofijas garšas filmēšana. Atnāca tā dedzināto riepas maklas. Drīz ir aizbrauc mājās. Pa tiem palika asfalts pa slapju. Vairs gumiju nesvilst. Jā. Tad tas svilina gumijas, kamēr mēs cīnamies ar zandartiem. Iepūžu vecās riepas norakstītā un slido tā kā pingvīns. Tad visi šitie žurki īpašnieki. Tu ar savu kvatro. Divi varianti, jā, kad vienkārši tagad es te jau raudu, ka viss slikti. Bet dzīve ir izmainījusi tos, ko mēs esam iedomājušies, un tā jāpieņem, kāda viņi ir. Copis jau ir. Tikai nevaram copēt tur, kur gribējām. Tādās pašās copējam pilnīgi tādā neizpētītā vietā, vismaz nakts tēmai. Viss. Brauciens bija diezgan ciet. Tas ir ārprāt kaut kāds. Vakar copīt viņa teica. Vakar zandartiņš iznāk uz tumsiņu. Jūnija naktī viņa teica. Šortos var copēt, viņa teica. Šitas ir vispār kaut kāds. Tas ir. Labi, pamēģinām. Naktī mušot, tad, kad tu neredzi, kur tev ir tā aukla,
Tad, principā, mēs metam tikai un vienīgi uz sajūtām, kā spriegojās tā makšķera. Jo tu neredzi, kā tā aukla izgriež cilpus, un tu, principā, vizuāli nekontrolē, kur tev tā aukla atrodas gaisā. Līdz ar to vairāk ir jākoncentrējās uz tādām sajūtām. Protams, netrāpīt sev pa galvu ar to mušu. Principā ir tā, ka ar sliktu iemetienu tehniku labāk tumsā nemeties. Nu, reku, man mazais ir. Mazais tomēr neizturēja. Jau, kur tu paliki? Ai, ej tu nost! Asars? Jā, man jau likās, kaut kas tur neiet. Viņš tur baigi kaut kā neiet. Jūs redzat šito? Es esmu tik teizi stāstījis cilvēkiem. Asari ņem pa nakti. Zogi viņi arī vasarā. Lūk, paskatīt. Tas bija tas eiro, ko es tur iepriekš rādīju. Nav tas zandarts, bet tas ir liels asars. Kurš neticēja, kad asari pa nakti ķerās? Šodien ir vienkārši tāda diena, kad vispār nekas nav tā kā plānots. Bet laikam jau tāpēc tā copa ir tāda. Nu, tāpēc mēs copējam, ka tā copa ir tāda, ka nevar 100% visu izplānot. Laidīsim vaļā, ko te mēs te... Šitas mums tādu godu parādīja. Interesanta diena. Interesants vakars jau šodien. Es paņēmu šito kātiņu, kas ir saucās Crazy Perch. Šodien arī noķērām Crazy Perch. Nu, es viņu tagad, ko es gribu teikt, es viņu paņēmu tāpēc, lai varētu riktīgi tālu iemest. Tagad es te vienkārši pūšu uz cik var. Viņš tāds meža vimbai, asarim vieglais tāds. Tad es metu tu vienu metu vieglāku, mazām gumijām, jo šitai tēmai tumsas nekādas tur mega gumijas nevajag. Šitas ir tā kā maziņas, un tad ir lielākas tur tās, ko dienā tur rādīja. Un tad, cik šitai 10 vai pat 9 centimetri, maziņš. Nē, tagad, zin kas, tagad vēl pilniem brīnumiem vajadzētu noķert kaut kādu, tur nezinu, mēženi vai samu pēkšņi. Bet naktīs samu es noķēru, mēženi nē. Bet ir gadījies, kad šitā te velkot pēkšņi lielā mutera metrs vienkārši iezīž. Pat vairākas reizes. Ja muteri pienāk, tā būs brīnumi. Tas cēlums ir kaut kur uz to gaismu. Es jau te arī viņus sajūtu jau. Sajūtu, jā. Tagad te tuvākais. Asars? Asars? Asars. Un tas ir vēl labāk tev. Jā. Pasties kāds kimloks. Ej, tu no. Wow. Ar visu mušu, ne? Jā. Tumsas asarīts, ne? Nē, tas ir vispār vārds šodien. Brīnumi. Tas tā ir liels diezgan. Vienkārši. Kaut kādā ārprāta naktī pēkšņi mums asari ķerās. Un tā copa ir neparedzama, tas ir točni. Smukas ir. Domājies, tu kādam stāsti, ka koknesē jābrauc pa nakti ar mušu ķert asars. Viņi tak izrakstīt tur kaut kādas tabletes. Ārprāts. Pagad, cik viņš ir garš? Var nomērīt? Interesi spēt. Nomēr. Šitas ir 3,3. Jā. 3,3,5.
Tas ir liels, brīnum. Tā bija tāda reize. Kas saka? Nu ko? Nu, laid vaļā savu varoni, mušu. Tā copa redz, kad parāda to, ka vienkārši daba būs priekšnieka tev. Mēs te izdomājām, ķersim zandartus tumsā. Tur tā kā esam iedomājušies. Daba pasaka, neķersiet zandartus tumsā. Ķersiet tās. Vismaz ne šortiņos. Jā, tos mēs ķersim citreiz. Un visādi citādi šausmīgi. Īstenībā ļoti interesanta reize. Es esmu šokā par šito visu. Katrā ziņā atcerieties, piesakot Facebookā, kurš to nav izdarījis, un beidzot pa 3 gadiem ieliekat arī tos laikus, kas grib, vai arī nelaikus, bet nelaikus nevar šitam likt. Un kā vienmēr apakšā ir aprakstā visādas lietas, ko mēs te, ko es atradīšu, ielikšu, ja kādam nodara. Saka, Mārtiņ, pēdējos savus vārdus. Ne jau vispār, bet šovakar. Ļoti interesants piedzīvojums vispār Daugavā. Ar mušu es šeit nebiju copējis vēl. Noķer visas zivis principā, ko varētu ar strīmeri noķert. Mežena, protams, nebija tā. Super. Super copa. Jā. Uz redzēšanos. Ir. Skaties, ko es noķēru uz mušu. Tad kas ir noticis? Zandarts uz mušas. Mārtiņ, kurš tas tev ir? Pirmais. Pirmais zandartiņš uz mušu. Laidīsim vaļā.